bet vairākiem simtiem cilvēku šī diena ir pavisam kā cita sākums. Tuvinieku un draugu pavadīti šodien pie Nacionālo bruņoto spēku rekrutēšanas un atlases centra pulcējās pirmie valsts aizsardzības dienestā iesauktie. Šie ir jaunieši, kas dienestam pieteicās brīvprātīgi. Viņu motivācija – solījums, ka turpmākie 11 mēneši būs tas dzīves posms, kas palīdzēs visu mūžu. Turpina Dinija Jemeļānova. Jauni puiši, kas 11 savus dzīves mēnešus nolēmuši veltīt Latvijas aizsardzībai. Šodien, lai dotos uz Ādažiem, Rīgā pulcējās pirmais iesaukums. Unikāls brīdis Latvijai, bet nozīmīgs notikums arī katra jaunieša dzīvē. Lielākā daļa no viņiem ir 18 vai 19 gadus veci. Kāds nezinājis, ko iesākt pēc skolas absolvēšanas, citu jau nogurdinājusi līdz šim uzkrātā darba pieredze. Vēl gaidot rindā pie rekrutēšanas un atlases centra valda neliels satraukums – mulsums. Līdz jauniešiem ir viena neliela soma ar pāris personīgajām mantām. Pašdisciplinēšanās pasākums. Un tā viņa aizstāvē savu valsti un jā, sakārtot savas domas galvā kā nekā. Vienkārši bija tāds, ka dzīvē vajadzētu kaut ko jaunu pamēģināt, nu, cik var servisā strādāt un jāpamēģināt. Zin kā, sev disciplīnu vajag un pārējo sagatavoties fiziski un visu. Es esmu krustmāte šim brīnišķīgajam jauniekam, kurš ir no, viņš no Vācijas izvēlējies. Viņam divas pilsonības, Vācijas un Latvijas. Gribu pārvākt uz Latviju un izdomāju, ka šī ir laba, nu, labs veids padzīvot Latvijā gadu un uzzināt, kā te Latvijā dzīvo un arī pastāvēt armijā. Daudzus atbalstīt ieradušies tuvinieki, kam pēcāk nobirst arī pa kādai asarai. Jaunos karavīrus, kad visi uzskaitīti, gan aicina smaidīt. Dienas jums iemācīs motivāciju. Dienas jums radīs priekšstatu. Ko jūs varat sasniegt savā dzīvē? Šodien pie rekrutēšanas un atlases centra bija jāpulcējis 254 jauniešiem. Kopā pieteicās nepilni 500, bet daudziem par šķērsli kļuva veselības stāvoklis, atteikumu saņēma arī piemēram tie, pret kuriem uzsākta krimināllieta. Pāris gaidītie jaunieši gan šodien neieradās, bet par to viņi bija brīdinājuši. Pirmās divas nedēļas jauniešiem būs tās adaptīvais periods, sauksim arī par amnestīvo periodu. Nu, pēc šīm divām nedēļām tad viņi uzsāks kareivju pamatapmācību kursu, kas ilgs apmēram 2 mēnešus. Pēc šiem 2 mēnešiem viņam apgūs apmācības specialitātēs. Visi darbu sāks Nacionālo bruņoto spēku sauzemes spēku mehanizētajā kājnieku brigādē. Savukārt tiem, kas piesakās tagad vai paspēs to izdarīt līdz 15. jūlijam, būs jau 3 iespējas, kur dienēt – štāba bataljonā Rīgā, gaisa spēku atbalsta bāzē Lielvārdē vai zemesardzes kaujas atbalsta bataljonā Stāmerienā. Dinija Jemeļānova, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.